Re, viss ēters ir te! Un tad gan atgriežamies atpakaļ pie Latvijas aktualitātēm un turpinām ieskatu par lielajiem sastrēgumiem Rīgas ielās un kāpēc tie ir radušies un vārds kolēģim Kārlim Roķim. Jā, sveiki, Sandra! Vēlreiz sveiki, skatītāji! Šobrīd es uz sarunu esmu aicinājis Rīgas domes satiksmes departamentā par remontdarbiem galveno atbildīgo cilvēku Edmundu Valpēteru. Labvakar, Valpēterku! Labvakar! Ņemot vērā to, ka šobrīd uz Brīvības ielas šeit Brīvības un Pērnavas ielas krustojumā vēl tiek veikti tāda salīdzinoši maza mēroga remontdarbi ar tiem, kas ir gaidām vasarā, mēs jau redzam, ka nu, šī te kavēšanās gan sabiedriskajam transportam, gan privātiem transportam var pat pārsniegt pusstundu. Vai Rīgas doma no savas puses ir izdarījusi visu, lai šos te sastrēgumus novērstu, vai nu, tomēr šo darbu iespējams darīt kaut kā veiksmīgāk, informējot, piemēram, iebraucošos pasažierus un autovadītājus Rīgā vēl nu, krietni vienpirms Rīgas atzīmes? Tātad, ja runājam par šo satiksmes organizācijas schēmu šajā krustojumā, tad šis darbs bija apmēram divas nedēļas, izstrādājot maksimāli optimāli labāko risinājumu, lai vispār tehnoloģiski varētu šos remontdarbus veikt. Tad bija piesaistīti galvenie speciālisti par satiksmes organizēšanu gan no valsts ceļiem, CSDD, Rīgas satiksmes, valsts policijas, pašvaldības policijas un mūsu speciālisti. Ja runājam par informēšanu, tad masu medijas jau bija, jo nevaldos jau laicīgi šī informācija, jau pagājušā nedēļa, aizpagājušā nedēļa par šiem ierobežojumiem un attiecībā uz šiem te zīmēm. Tātad arī viņas izvietotas jau diezgan laicīgi, tātad gan pie Valdemāra ielas, gan pie Krišana Barona ielas, gan pie Čaka ielas. Tā kā, nu, bet tomēr šie sastrēgumi veidojās, nu, tad tas darbs ir bijis veiksmīgs? Tātad šie sastrēgumi neizbēgami, jo šī ir viena no maģistrālām ielām. Līdz ar to ņemot vērā, ka mēs esam faktiski šo divas joslas samazinājuši uz vienu, tad loģiski būs šie sastrēgumi divreiz lielāki. Protams, arī vēl ņemot vērā blakus to, ka vispār piekdienās vai dienās, kad ir slikts laiks, tad ir jebkurā gadījumā sastrēgumi. Tomēr mēs redzam, ka uz vēl vairākām Rīgas ielām ir šādi nu, nelieli salīdzinoši, bet darbi un tās visas, kā likums, ir maģistrālās ielas. Vai bija prātīgi, teiksim, tā pieļaut tik daudz darbu veikšanu vienlaicīgi uz pilsētas maģistrālajām ielām? Nu, jo īsti tāda apbraukšanas maršruti jau arī, nu, vai te tika ieteikt? Diemžēl Latvijā būvsezona ir 5-6 mēneši. Līdz ar to faktiski gan ceļu būvētāji, gan inženieru komunikāciju turētāji faktiski spiesti uzsākt šos darbus līdz ar pirmo dienu, kad ir iestājušies labvēlīgi apstākļi un maksimāli ātrā un teiksim, tādā koncentrētā laikā mēģināt visu šos gan remontdarbus, kas ir atlikti ziemas laikā, gan arī šos plānotos darbus, izbūves un pārbūves veikt. Līdz ar to mēs, protams, cenšamies plānot un kaut kādā veidā šos lielos satiksmes ierobežojumus nobīdīt un atbīdīt tā, lai būtu tomēr kaut kā secīgi, bet tomēr nu, tādu rindu vai kaut kādu tādu secību, ka vienā ielā tiek kaut kas veikts, un otrā nekādā gadījumā nekas netiek veikts, tad, nu, diemžēl, faktiski reālā dzīve nav iespējams. Plus arī jāņem vērā to, ka, tomēr, ir arī šādi tādi avārijas darbi, kuriem, nu, faktiski nevar atlikt, kas ir vienkārši jāveic, lai nebūtu kaut kādu iesēdumu vai drobus klīstuši un tamlīdzīgi. Šovasar gaidām ir nu, diezgan tādi pamatīgi darbi. Mēs zinām, ka visa Brīvības ielā tiks rekonstruēta tāpatās pamatīgi remontdarbi gaidāmi uz Lāčplēša ielas, Juglas ielas un citām ielām. Ar ko tad īsti šovasar rēķināties gan autobraucējiem, gan arī trolejbusu un autobusu pasažieriem no Rīgas pilsētas pašvaldības starp sabiedriskajā transportā? Kā jau teicu, sezona ir īsa un, diemžēl, visiem ir vienā teiksim, šajā telpā uz ceļa jāveic šie darbi, gan komunikācija turētājiem, gan mums. Ja runājam par šiem darbiem, kas būs Brīvības iela, Lāčplēša iela, tad, protams, mēs no savas puses mēģināsim minimāli ierobežot šo satiksmi. Līdz ar to šie galvenie darbi, tātad frēzēšana, asfaltēšana un tamlīdzīgi tiks veikti vai nakts laikā, vai brīdinās, kad teiksim, šī satiksme nav tik blīva. Protams, būs kaut kādas neērtības, varbūt kaut kādi ierobežojumi, bet nu, mēs no savas puses darīsim visu, lai tas nebūtu tik sāpīgi. Bet, nu, jebkurā gadījumā ar ierobežojumu jārēķinās, un sastrēgumi būs. Tas ir citādāk, šos darbus nevar veikt. Citiem vārdiem sakot, braucot uz darbu, no darba, braucot iekšā Rīgā, nu, kas ir tā laika distance, teiksim tā, ar ko ir jārēķinās autobraucējiem un sabiedriskā transporta pasažieriem, nu, ko viņiem vajag pierēķināt klāt, un varbūt kas ir tie alternatīvie ceļi, ko es ieteiktu?
Jā. Katram ir savs maršruts, un šajā gadījumā varbūt mēs vēlētos, lai katrs autovadītājs varbūt mēģinātu sekot līdz šai informācijai, kas pieejama mūsu mājaslapā, arī masu medijos, vai arī izmantot šīs aplikācijas veizes vai līdzīgas, un mēģināt šo maršrutu plānot pašiem. Jo paredzēt to, kurā brīdī kā satiksts veidosies, ir diezgan grūti, jo arī šobrīd mēs redzam, ja pirmajā dienā, kad šī satiksts ierobežojumi parādījās, šeit bija liela sastrēguma, tad šobrīd var redzēt to, ka autovadītāji tomēr jau mēģina izvēlēties kaut kādus alternatīvos maršrutus, un sastrēgumi jau ir arī šajās paralēlās ielās, Miera ielā, Čaka ielā un tamlīdzīgi. Tad cilvēkiem vārdiem sakot atbildes? Atbildes. Tātad jāizvēlās maršrutu pašiem. Jā, paldies Valpēter kungam no Rīgas domas satiksmes departamenta. Kā jau dzirdējām, tad ņemot vērā, ka jau tuvākajā laikā sāksies arī daudz vērienīgākie darbi uz Brīvības ielas. Visiem braucējiem, tostarp arī sabiedriskā transporta pasažieriem, būs jārēķinās ar ievērojamu, diezgan pamatīgu laika nobīdi, pirms viņi nonāk darba vietās, tādēļ jāsāk braukt, visiem būs ātrāk. Bet tas viss, kā jau Valpēter kungs teica, mūsu kopējā labā. Sandra, vārds tev. Paldies, tā tad ir jārēķinās ar ilgāku laiku ceļā gan rīdzniekiem, gan pilsētas viesiem.